Re, viss ēters ir te! Rīt 2. novembrī pēc kārtējās valdības sēdes turpināsies jaunās valdības veidošanas sarunas, šoreiz tiekoties visiem trim potenciālās koalīcijas politiskajiem spēkiem vienkopas jaunai vienotībai, apvienotajiem sarakstam un Nacionālajai apvienībai. Tā vakar pēc tikšanās ar valsts prezidenta Egila Levita sacīja ministrs prezidents Krišjāns Kariņš no partijas Jaunā vienotība par turpmāko valdības veidošanas procesu. Šorīt saruna ar Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātes politikas zinātņu nodaļas profesoru Juri Rozenvaldu. Labrīt! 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 Jā, nu jātais, ka vēl pirms rītdienas 2. novembra ir šodiena, 1. novembrs, un jaunievēlētie 14. Saeimas deputāti sanāks uz 1. parlamentu sēdi. Nu, nedaudz atskatāmies atpakaļ, ko ir iespējas iepriekšējā Saeimu, kādus tos būtiskākos veikumus vai neizdarītos darbus jūs iezīmētu šorīt? Nu, ja mēs runājam tad par iepriekšējo Saeimu, tad nu, tur bijuši gan panākumi, gan arī, var teikt, kļūmes, nu, un arī neizpildītie darbi. Un pirmām kārtām, ja mēs runājam par neizpildītiem darbiem, es gribētu atzīmēt to, kā Saeima nespēja vai nevēlējās, bet nu, katrā ziņa neizdarīja to, neratificēja Stambulas konvenciju un arī jautājums par civilo savienību arī netika atrisināts. Nu, tai pašā laikā ir arī labas lietas izdarītas un, piemēram, finanšu sistēmas kapitālais remonts, varētu teikt, nevarēja notikt, protams, bez Saeimas līdzdalības. Un vēl, nu, kā parasti, bieži vien mīna arī tiesu reformu un šai ziņā ekonomiskās tiesas izveidošana, es domāju, noteikti ieskaitāma Saeimas aktīvā. Bet ir lietas, kas nav izdarīts, piemēram, arī tas, kas paliek mantojumā, bez tās manas jau minētām lietām, paliek nākamai Saeimai kā uzdevums. Nu, es domāju, šeit valsts aizsardzības dienesta izveidošana. Tas ir arī palicis līdz galam neizpildīts, bet tur liekas netiek daudz bija Saeimas vaina, cik arī atbilstošās ministrijas nekorekti, nelīdz galam izstrādātais projekts. Bet nu, tas to būs jādara 4. Saeimai. Darba būs pilnas rokas, bet ja mēs vēl runājam par 13. Saeimas sasaukumu, nu, jāteic, tādām krīzēm bagāts tiešām šis sasaukums ir bijis. Covid krīze, tagad, protams, arī karš Ukrainā. Vai mēs vispār varam vērtēt, nu, teiksim, šis 13. Saeimas darbs tāds labāks, netik labs, salīdzinot ar vēl iepriekšējiem citiem sasaukumiem? Es domāju, ka šīs, noteikti mēs varam teikt vienu, ka šī sasaukums bija ļoti raips. Tādā ziņā, ka arī darbība bija saistīta arī, nu, ar jauniem spēkiem, kas bija ienākuši un līdz ar to arī tādu sadrumstalotību un ļoti atšķirīgam ideoloģiskām orientācijām. Bet kopumā, manuprāt, pati situācija bija tik unikāla. Ja, tās divas lielās krīzes, kas sekoja viena otrai, nu, kā manuprāt, tomēr īsti precedenta iepriekšējā vēsture mums ir grūti atrast. Tāpēc es atturētos no tās salīdzināšanas un teikt, ka lūk, 13. Saeima bija kaut kādā veidā labāk vai sliktāk par iepriekšējiem, jo situācija savā ziņā, varētu teikt, bija ekstremāla. Jā, nu varētu teikt, ka diezgan raips izskatās arī 14. Saeimas sastāvs, ievēlēti 7 politiskie spēki. Kā jūs teikt, cik dažādi ir un jūsprāt, un cik produktīvs un arī tā moderna sakot sadarbspējīgs darbs gaidāms 14. Saeimā? Nu, es teiktu tā, ka manuprāt, šīs sasaukums ir raips, bet varbūt netik raips, kā bija iepriekšējā Saeima, tādā ziņā, ka nu, varbūt tādu klāji, tik liela ietekme tādam klāji populistiskiem spēkiem nav tāds, kā bija iepriekšējā Saeimā, kur kas saka, otrā lielākā frakcija bija pēc tam sadalījās atsevišķās daļās. Un bieži vien min arī to, ka ir daudz ļoti stipri nomainījās sastāvs. Tas no vienas puses ir tiesa, bet no otras puses mums vajadzētu atzīmēt, ka arī šajos spēkos, kas ir ievēlēti
pirmoreiz tādā, teiksim, konfigurācijā, piemēram, apvienotais saraksts vai Latvija pirmajā vietā, tur ir pietiekam daudz politikas, mēs varētu pateikt, veterānu, cilvēki, kuri jau ir apsildījušies politikā, un līdz ar to teikt, ka viņi tā kā no baltās lapas visu to sāks, nu diez vai varētu būt korekti. Jā, bet rīt turpināsies sarunas par nākamās valdības izveidi, jaunā vienotība apvienotais saraksts un nacionālā apvienība, jau visi trīs šie spēki kopā tiksies. Un šobrīd no publiski pieejamās informācijas tad izskan, ka lielākās domstarpības joprojām ir jaunā vienotība ir apvienotos sarakstu par šīs jaunās enerģētikas un klimata ministrijas izveidi. Saskaņā ar jūsu analīzi, tas ir tas vienīgais, īstais, patiesais klupšanas akmens, un vai tam var pārkāpt vai tomēr klupiens gaidāms? Es domāju, ka man rodās iespējas arī tāpat, kā jūs teicāt, no publiski pieejamas informācijas, jo kas notiek tur Kariņa kunga vai citu kungu galvās mēs nevaram spriest. Manuprāt, tomēr arī šīs šķērstas saistībā ar jaunās ministrijas izveidošanu tiks pārvarēts, jo vismaz tā pēdējā diskusijā pie Domburga kunga ļoti skaidri parādījās, ka nu nav gluži tā, ka tas ir būtu absolūti nepārvarams. Manuprāt, arī drīzāk mēs varam teikt tā, ka vēl valdība droši vien tiks izveidot samērā ātri, bet, protams, klupšanas mazu akmentiņu uz priekšu būs diezgan, un viens no šiem akmeņiem vai akmentiņiem vai, ir arī viskas saistīts ar gan Stambuls konvenciju, gan civilās savienības, var teikt, tādu regulēšanu, ja, jo tur partneri ir piekrituši, kā to skatīs, kā tā, nu, sadalīs atsevišķās pozīcijās, jā, risinās, un tur droši vien būs diezgan pamatīga cīņa, ņemot vērā to, ka Nacionāla apvienība un apvienotais saraksts ir vienoti tādā, es gribētu teikt, daudz tāda nacionāla konservatīvākā orientācija, nekā tas ir raksturīgs jaunai vienotībai. Bet vai kāds akmens vai akmentiņš var rasties tad, kad, piemēram, vismaz oficiāli sāks runāt un sāks piedāvāt konkrētas personālijas uz kādu ministru amatu? Nu, protams, tur vienmēr būs, kas saka, strīdi, bet es domāju, ka šajā gadījumā viss tas ir risināmas lietas. Un, protams, situācija, es gribētu teikt, valdības veidošanā ir diezgan būtiski atšķirīga no tā, kas ir bijis pirms 4 gadiem. Nu, nepilniem 4 gadiem, tad, kad veidojās pirmā Kariņa valdība, nu, es gribētu teikt, ka 6 vietas Saeimā, kas bija toreiz jaunai vienotībai, un 26, kas ir tagad, ir tomēr ļoti atšķirīgas lietas, un arī līdz ar to jaunā vienotība var runāt ar partneriem mazliet, kas saka, citā tonī, citā, ar citu uzsvaru, nu, varbūt īstenojot to, ko apvienotais saraksts no Kariņa kunga ļoti vēlējās lielāku noteiktību. Tad, kad ir aiz muguras 26 vietas parlamentā, tad var runāt savādāk. Un otrkārt, nevar teikt, šajā Saeimā ir vēl interesanta lieta, ka varbūt šīs sarkanās līnijas ir kļuvušas no tādas atsevišķos gadījumus mazāk redzamas. Es katrā ziņā ir iespējas tās pārvarēt. Es nerunāju par stabilitātei, tā droši vien tā arī paliks izolēt, bet attiecībos pārējām es kategoriski neargumentētu, ka pašreizējā kombinācija jaunā vienotība, apvienotais saraksts un nacionāla apvienība ir vienīgā iespēja. Nu, ko iespējas noteikti ir... Tas, protams, ir... arī to motivāciju paaugstinās. Iespējas noteikti ir dažādas un vairākas, bet ja mēs paliekam pie šī varianta, jūs teicāt, ka jūs neredzat nepārvaramas domstarpības un ka vienošanās varētu tikt panākta 3 spēku starpā jaunās vienotības apvienotās sarakstu un nacionālās apvienības starpā par valdības veidošanu. Jūsu prognoze, cik ilgā laikā tas varētu notikt? Nu, to nu gan, es nezinu, tas ir labāk jautājums, ko varētu droši uzdot ministru prezidenta, nu vēl ne kandidātam, jo nav nosaukts īsti, ja, bet nu pašreiz ministru prezidentam, bet es domāju katrā ziņā, ka nebūs tā, ka tas ievilksies pēc jaunā gada.